Re, viss ēters ir te! Piketā pie veselības ministrijas šodien pulcējās cilvēki, kas aicināja ministru no amata atbrīvot veselības inspekcijas vadītāju Anitu Slokenbergu. Neapmierinātība saistīta ar inspekcijas rīcību un vadības izteikumiem imunologa Jevgēnija Ņikiforenko lietā, kurā vairākas pacientes ārstam pārmetušas iespējami seksuālu izmantošanu. Un vairāk Vita Sanstratas reportāžā. Covida ierobežojumu dēļ arī piketa dalībnieku skaits šodien ir ierobežots, kā varam redzēt, galvenokārt sanākušas ir gados jaunas sievietes. Un tas, ko viņas šodien prasa veselības ministram, ir atbrīvot no amata veselības inspekcijas vadītāju. Viens ir nereaģēt, protams, uz sūdzībām, ja, bet iznīcināt lietas materiālus vai tie paši izteikumi, de facto upuru vainošana, tas ir absolūti nepieņemami. Viņai vajadzēja atstāt savu amatu pirmdienas rītā. Manuprāt, tā ir bijusi pārāk pasīva reakcija uz ziņojumiem par seksuālu vardarbību. Un, varēja darīt daudz vairāk, lai šo kaut kā izmeklētu un saprastu, kas tur ir noticis. Un kurš arī ir vainīgs. Tam nav nozīmes, vai tas vīrietis vai sieviete, ja ir notikuši šādi pārkāpumi. Mums ikvienam ir jājūtas droši dodoties pie ārsta. Un veselības inspekcijai būtu jāizmeklē jebkādu pārkāpumu. Runa ir par vairāku sieviešu mēģinājumiem vērsties valsts iestādēs, kas nav nesuši nekādus rezultātus. Šis gadījums ir izgaismojis, ka gan valsts policija, gan veselības inspekcija, gan Latvijas ārstu biedrība ir rīkojušās nekorekti, ir klāja nolaidība no visām šīm institūcijām. Pacienta tiesības netiek aizstāvētas. Tiesiskā valstī, ka tas var izteikties, un tas nav aizliegt, bet man pašai personīgi ir žēl, ka esmu aizskārus sabiedrību. Mēs veselības inspekciju rocināsim šīs pārmaiņas, lai ārstniecības iestādēs tiktu iedzīvināts pacienta tiesības. Veselības ministrs, kurš pašlaik atrodas karantīnā, sola, ka pārmaiņas inspekcijā būs. Tādas kā pacientu sūdzību pārbaudīšana pēc būtības un būšot iejūtīgāka saziņa ar cilvēkiem. Taču Anitu Slokenbergu pagaidām no amata atbrīvot viņš neplāno. Šobrīd nē, jo mēs redzam gatavību no inspekcijas vadītājus šos pārmaiņas ieviest, un tad atkarībā no tiem rezultātiem, kā šīs pārmaiņas tiks ieviestas, arī vērtēsim inspekcijas vadītājas darbu. Veikšot arī dienesta pārbaudi, lai noskaidrotu konkrētās lietas materiālu iznīcināšanas apstākļus. Vita Anstratēnis Kupčs, Latvijas televīzija.